Esiet sveicināti! Šī ir 9. daļa no rakstnieku rezidenču slejas, iepazīt pasauli apceļojot rakstnieku rezidences virtuāli un reāli. Šoreiz turpināšu stāstīt par dzīvi un sadzīvi rakstnieku pilī Skotijā, rezidencē, kurā paviesojos 2017. gada septembrī. Sapulcējies bija ļoti internacionāls rakstnieku sešinieks – Fabians no Argentīnas, Karolīna no Austrālijas, Terēze no ASV, Džons no Anglijas, Gardur no Islandes, un es, Jānis no Latvijas. Ar saviem 35 gadiem bija jaunākais šajā autora sešiniekā, kur pārējo vecums varēja no 47 līdz 67 gadiem. Pirmās vakariņas ierodoties jaunam autora sešiniekam ir īpašas – iepazīšanās vakariņas. Šajās vakariņās galvenais ēdiens bija skotu nacionālais – Huggies. Ļoti liels šīs rezidences sniegtais bonus ir bezmaksas ēdināšana. Ne tikai bezmaksas, bet vienkārši karaliska. It īpaši vakariņās. Par vakariņām pilī varētu stāstīt daudz. Katrs vakariņas ir kā pavārmākslas šedevrs, un mēnešu laikā ēdieni atkārtojās tikai pāris reizes. Kā gan savādāk, par šefpavāru šeit ir rakstniece, kur uzrakstījusi pavārgrāmatu. Katru dienu brokastu laikā ir jāizpilda anketa ar pusdienu vēlmēm – zupu termosā, veģetāru vai ar gaļu, sviestmaizes ar tunci, sardīnēm, šķiņķi, olu vai ko citu, kādu augli klāt. Pēc pirmajām brokastīm Hamišs izrādīja pili un aizveda uz lielo pils bibliotēku, kur atrodas citā ēkā nostākt no pils aiz pakalna. Pati pils ir pieblīvēta ar durvīm, kuras ved uz istabām, zālēm, maziem gaitenīšiem un kambariem. Zem sabrukušā torņa puspagrabā ir vēl viena bibliotēka, bet zemāk ir eja, kuras durvis ir aizslēgtas. Turp mūs aizveda ekskursijā pirms došanās prom. Pienācis bija laiks pārbaudīt un izbaudīt, kāds ir darbs šajā vietā, un jāatzīst, tas bija lielisks. Nepārspējams miers un klusums. Pilī no 9:30 līdz 18:00 ir aizliegts trokšņot, lietot telefonus, skaļi sarunāties un citādi traucēt kolēģiem strādāt. Šīs stundas ir paredzētas rakstīšanai. Man gan ir iegājies, ka esmu naktīs rakstītājs, un pa dienām guļu, nācās mainīt ieradumus. Dienas vidū tiek atnests un pie istabas durīm nolikts grozs ar pusdienām. Godīgi jāatzīst, ka mēnešu laikā vienveidīgās brokastis un pusdienas apnika, bet to ar uzviju atsvēra nepārspējamās vakariņas. Turklāt nevar jau īpaši sūkstīties, ja ēdināšana ir par velti. Nebija ierobežojums savas darba vietas izvēlē. Pieejams ir visas publiskās telpas, kā arī dārs un bibliotēkais pakalna. Ļoti lieliski iespēja, jo sēdēšana pie viena un tā paša galda dienu no dienas apniktu, ja vēl būtu iezīgs skats pa logu, nevis tā kā man koks. Iemēģināju dārzu istabu ar stiklotām durvīm un izeju uz mazu laukumiņu kraujas malā. Iemēģināju lielo viesistabu, kur pie milzīga galda ir ērts strādāt. Iemēģināju torņu, pakājas bibliotēku ar tās rosinošu atmosfēru un koka mēbelēm. Mēģināju arī rakstīt sēžot dārzā, bet Skotijas meteoroloģija ir mistiska un neizpētīta nozara. Laika apstākļi ir tik neparedzami un mainīgi, ka tā ir liela veiksme, ja izdodas stundu no vietas zem klājas debesis parakstīt, nemūkot no īslaicīgu lietus. Vislabāk man patika dārza istaba kraujas malā, ar lielisko skatu pār upes ieleju. Ārā aiz mazas akmens terasītes upes ielejas koku lapās čabinās lietus, laiks ir ļoti mierīgs un silts, dziļi lejā šalts upes ūdeņi, un pils klusuma pārtrauc reta durvju iečīkstēšanās, kas papildina noskaņu nevis traucē darbam. Vēlāk pēcpusdienā uzstājīgi par sevi liek manīt vakariņu smāržu, liekot minēt, kādus gan gardumus šefpavāra būs pagatavojusi. Laiks doties uz istabu, nolikt datoru un pierakstus, pārģērties vakariņām, un no namatāva bāra ielejot šerī glāzi pievienoties pārējiem vakariņu gaidītājiem viesistabā, kur vakaros pārtop par sarunu istabu. Jau no pirmās dienas mums ar Fabianu no Argentīnas izveidojusies tradīcija pēc vakariņām izsmeģēt pa smaržīgas tabakas cigaretei un papļāpāt. Nereti pēc vakariņām lielajā viesistabā notiek arī rezidentu sarunu vakari, diskusijas par literatūru, kāds miermīlīgs strīds par pasaules politikas norisēm un savu darbu lasījumu. Gan angliski, gan orģināla valodā. Visiem bija interesanti, kā skan islandiešu un latviešu valodas. This is what my language sounds like. Minningar, snjór sem ég þjappa í greip, noða í kúlu og kasta. Það hendir aðeins í huga mér. Hér festir ekki snjó. Brúin spennist úr íðandi grasi í gráan mökk. Þar er landið mitt. Vafið náttkýri værð,
steift í stálkaldan ís. Hér situr tungli yfir dölum og ám, heima yfir hroll djúpum glúrum. You will not be leaving this room until you can pronounce hroll djúpum glúrum. And it goes for you too. Hroll djúp is probably the only guy that could possibly hroll djúpum glúrum. Vienīgā nelielā problēma ir tā, ka pils īpašniece Drew Heinze savā cienījamā vecumā nepaplašina pašas nospraustos rāmjus, internets pilī nav. Radošajā procesā nereti ir nepieciešams atrast informāciju internetā, un šeit nezināmais jāatstāj zem jautājuma zīmes līdz brīdim, kamēr tikšu pie interneta. No otras puses nekāda mūsdienu hipersocializācija netraucē radošajam darbam, un tas ir pluss, kā arī interneta iztrūkums visnotaļ piedien šai vietai. Piebildu tiem, kas iedomājas par mobilo internetu. Tīkla pārklājumi šeit ir tik vājuši, ka pat īziņas sūtīšana notiek ļoti lēni. Par mobilo datu izmantošanu nav ko sapņot. Ja vajadzēja ko vairāk nosūtīt un pastrādāt ar internetu, tad bija jākājo uz 3 jūdžu attālo pabu, vai jāapvieno pasēdēšanu pie interneta ar ekskursiju uz Edinburgu, un tur jāapmetas kādā kafejnīcā, kur pieejams internets. Nākamajā daļā pievērsīšos radošajiem Skotijas iespaidiem ārpus Vilkābeļa pils robežām.